vakar cienījamies skatītāji. Šo raidījumu sāksim varbūt uz mazliet bēdīgāks nots, jo tikko jūs pirms raidījuma sākuma dzirdējāt komponistu Mārtiņu Braunu dziesmu no cikla Sirano, kuru viņš personīgi man bija atļāvis izmantot jebkādiem mērķiem, līdz ar to es atļāvos viņu ielikt. Tas gan ir koncerta ieraksts no 79. Gada, tāpēc atvainojamies par kvalitāti, bet nu, tāda viņa tolaik bija. Un tā skumjā ziņa ir, kad Mārtiņš mūs ir pametis, domāju, ka uz krietni labākiem laukiem aizgājis. Un visskumjākais ir tas, ka mēs pagājušajā trešdienā to principā, patiesībā ieraksts notika jau pirmdienā, bija aizdomas, ka kaut kas tāds varētu notikt, jo, kā jūs saprotat, es mazliet tuvāk pazinu Mārtiņu, un diemžēl trešdien tas notika. Tā kā visdziļākā līdzjūtība ģimenei, mēs šobrīd netirzāsim un necilāsim, kas pie kā vainīgs un tā tālāk, lai gan savā ziņā vainīgi, ja tur noteikti ir. Bet novēlēsim Mārtiņam to pašu labāko, un nu, tad turpināsim redzīmu, cerams, būs mazlietiņa jautrāk. Jā. Varbūt, es nezinu, jums kādam ko pateikt. Nē, es tikai pievienojos, jā, līdzjūtību ģimenei, draugiem, kolēģiem. Mārtiņš ir liels zaudējums latviešu kultūrē, un tikai var pateikt lielu paldies viņam par ieguldīto darbu mūsu nācijas attīstībā. Jā, un es vēl lasīju, burtis šodien braucot filmēt, kad Latvijas televīzijā bija kaut kur uzrakstīts, ka Mārtiņš savulaiki teica, ka viņš nezina, vai viņa gabali būs, pareizāk ar mūziku, ko viņš radīs, būs no tām mūžīgajām un mūžīgas spēlētājām. Es domāju, mēs šeit visi pievienosimies, ka ir vairāk nekā daudzi. Daudzi viņa skaņdarbi, kuri tiks spēlēti, un es ceru arī mūsu bērni dziesmu svētkos. Viennozīmē, es domāju, ka tieši tā arī būs. Tālūk, bet labi, tad ķeramies tagad klāt kaut kam, kas ir laivā, jā. Un pagājušajā reizē Kaspars apsolīja, ka mēs tātad, ka viņš šinī raidījumā tikai pastāstīs kaut ko iemet tādu tā kā āķīt, un es zinu, ka bija vairāk pārmetumu arī komentāros. Mīļie, man tas nebija tāpēc, ka Kaspars gribētu strādāt tā kā Latvijas televīzija vēl kaut kas tam līdzīgs. Ja? Tas bija tikai tāpēc, ka mums vienkārši bija zināms formāts šim raidījumam. Ja? Un mēs jau tā viņam lienam pār vienmēr, un arī šoreiz noteikti nebūs savādāk. Ja? Tā kā. Nu jā, tad atgādināt, tad tie, kas vēl nav redzējuši, var noteikti nostīties šo raidījumu arī YouTube un sociālais tīklos, lai saprastu, bet es atgādinu. Tātad es pirms mēneša 21. oktobrī vērsos pie sabiedrības ar uzrunu publiski ģenerāla prokuroram, lai viņš savas kompetences ietvaros izmantojot savu resursu uzsāktu, daļiel kādu resorisko pārbaudi par mūsu valdības flagmaņiem. Nu, un es lasu, ja, par iesniegumu izskatīšanu. Jūsu iesniegums ar lūgumu uzsākt kriminālu izmeklēšanu pret ministru prezidentu Krišjāni Artūru Kariņu, veselības ministru Danielu Pavļotu, valsts prezidentu Egīlu Levitu, uzsākt pārbaudi par bijušo veselības ministru Ilzes Viņķeles, Andas Čakšas, Gunta Belēviča, Ingrīdas Circenes un visu pārējo veselības ministru un valdības vadītāju rīcību, kā arī sniegt informāciju par valsts prezidenta un ministru prezidenta pilsonības izskatīšanu. Saskaņā ar krimināla procesa, tā ir viņa atbilde, saskaņā ar krimināla procesa likuma 370. Pantu kriminālu procesu var uzsākt, ja pastāv reāla iespēja, ka noticis noziedzīgs nodarījums, kā arī tad, ja ziņas satur informāciju par iespējumu notikušu noziedzīgu nodarījumu, un tās ir iespējams pārbaudīt tikai ar kriminālu procesa līdzekļiem un metodēm. Izvērtējot iesniegumā norādītos apstākļus, konstatēju, ka tajā izteikti vispārīga rakstura apgalvojumi un pieņēmumi par valsts amatpersonu darbību, kas nevar būt par pamatu kriminālu procesa uzsākšanai vai prokurāra reaģēšanai, reaģēšanas līdzekļa piemērošanai. Un tad es viņam biju uzdevis savu jautājumu par to, lai nu beigu galā vai gala beigās atklāja,
Vai mūsu valsts prezidentam ir dubultpilsonība, tātad otra vācu pilsonība? Jo par ministru vai Izraels vēl, ja nu sazina, jā. Nu, jāskatās, jo par ministru prezidentu šaubas nekādas nav, bet valsts prezidents joprojām publiski nav to pateicis, atzinis. Nu, tad ir prokuratūras atbilde. Vienlaikus izskaidroja, ka saskaņā ar ministru kabineta 2021. Gada 27. Maija noteikuma numuru 321 pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes nolikums 3.2. Punktu personu tiesiskā statusa noteikšana, tai skaitā jautājumi par personas piedarību Latvijas Republikas pilsoņu kopumam un dubultpilsonību, ir pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes kompetence. Līdz ar to jums iesniegumā minētajos jautājumos par amatpersonu pilsonību ar motivētu iesniegumu ir tiesības vēsties attiecīgā kompetentā institūcijā. Saskaņā ar prokuratūras likuma 6. Panta 3. Daļas noteikumi šajā atbildē izteiktais lēmums ir pārsūdzams ģenerāla prokuroram. Var cekot, ģenerāla prokuroram es šo jautājumu uzdevu, un viņš man saka, ka es, ja neapmieran atbildes, varu vēlreiz viņam pārsūdzēt šo viņa sniegto atbildi. Tad viņš izskatīs un visticamāk pieņems varbūt pateiks, citu kad nav pārsūdzams. Lēmums. Tā kā dāmas un kungi, kāda ir attieksme no ģenerāla prokurora šajā atbildē mēs skaidri redzam, tātad izmantojot savus resursus vai savu ieteikumu, viņš neuzskata par nepieciešamu kaut ko darīt, kaut ko sāk pārbaudīt un vērtēt. Galā, ja manā rīcībā būtu tie resursi, kas ir viņam, es esmu pārliecinājis vairāk, ka es to darītu. Bet, nu, viņam diez vai būtu prezidents, jā. Visticamāk, jā. Bet attiecībā uz prezidenta pilsonību, nu vai tiešām nevar beidzot Latvijas cilvēkiem atklāt, kas ir Latvijas valsts prezidenta viena, divas vai trīs pilsonības. Jo vai nav tā, ka ja viņi atklāja, ka viņam tomēr ir dubultpilsonība, tad viņš ir ievēlēts nelikumīgi, un to vajag cītīgi slēpt. Jo ja jūs domājat, ka uzrakstot pilsonības un migrācijas lietu dienestam, viņi man sniegs atbildus, kur pat prokuratūra man neatbild, nu... To nerakstīs? Es nezinu, jā, rakstīt. Pamēģini. Būs pa ko parunāt šeit. Jā. Es uzrakstīšu, labi. Jā. Es aizsūtīšu. Aivis sen nav runājis, jā. Šodien vispār nav runājis. Par šo tēmu man jau tur īpaši nav ko runāt. Es saku vienkārši, ka nācijas tēva mistērija turpinās, un faktiski tas ir tāds... Tas ir kaut kas tāds no sērijas, tas īstenībā nav baigi labi, ka tā notiek, jo par viņu ir tik daudz visa kā. Ir viss kaut kādi tur tādi, nu, tādi smieklīgas lietas, ko viņš dara un visi tās, nu, kā to saka, memes, ja, angliski. Kas tik tur nav par viņu, ko viņš tur sarunājas? Viņš ļoti atgādina Ukrainas politiķi Vitāliju Kličko, ja, kuram ir tās frāzes ir tik ģeniālas, ka viņš iesāk vienu teikumu un tad aizmirst, ko viņš gribēs pateikt. Un no tā gala, bet redziet, tas ir apmēram tā, ka man rodas sajūta, ka tas ir apzināti darīts, tāpēc, ka patiesībā tiek pastrādāti briesmīgi noziegumi pret tautu. Un šis cilvēks ir viens no tiem, kas tiešā veidā to arī dara un atbalsta. Tādā veidā viss šī ņemšanās, ap viņu tur tā, šitā, kaut kādi tur jociņi un viss, tas patiesībā ir tāda psiholoģiska operācija, lai novērst uzmanību, vai nu viņš jau tur tāds, nu tāds, tāds, jā, viņš to pateica, šito pateica, nu nav jau nopietni. Nu, šito nu, neņemam pa pilnu, saproti, tas man satrauc vairāk, nekā tur ir viņam tur tā pilsonība vai nav. Nē, nu, bet tas arī būtu, jā. Nu, it kā jau ir, es jau nesaku, ka nav, bet visa šitā lieta, viss tas tēls. Man liekas, ka tur ir piestrādājuši ļoti labi piāršiki pie tā visa. Tas nav tāpat vien. Nu pat, tikko tad... bija izplatīts video, kur viņš Dubajā izcilā angļu valodā. Izcilā vienkārši. Viņš zina piecas. Iedomājies, kā viņš zina pārējās. es vaitos iedomātos. Atcerēsimies to tur Nothing Special. Nu jā, bet tieši tas jau tas arī bija. Jā. Visi arī viņi tādi ir, bet skaties, un ne tikai viņš, bet vispār tā kā tie Latvijas, nu labi, pasties Boris Johnsons, tas vispār atgādina stūps un stūbāks, atcerinojas no tās filmas, to personāli. Pagaid, nu bet vai... Vienlaicīgi tas, protams, nozīmē to, ka šī elite jau pati par sevi, nu nav viņa. Vai no, nekāda elite. Nē, bet vienīgajiem no visiem kādu... šitiem piesauktajiem, ko tu minēji, vienīgajiem attaisnojums ir pašam Kličko, ja, jo viņam vismaz ir, viņam vismaz ir acis smadzenes, satvainojos. Ja. Nu, bet ja tu esi valsts amatpersona, un tu esi nonācis izstādē, kas Dubajā bija, ja, kur ir Latvija pārstāvēta ar kaut kādām lietām,
Nu, ja tu neproti nolasīt angļu valodā perfekti, nu, ja tu neproti runāt, kādēļ tu nevar runāt latviešu valodā un paņemt tulku, kurš to visu kurš perfektā valodā notulkos? Jo, nu, tā bet... ir problēma. Es nesaprotu, vai mums latviešu valodā, vēl viņš neciena latviešu valodu, ka viņam ir jāvrevelē angliski un, un jākal... Es domāju, ka tur ir arī tas, ka viņš neciena latviešu valodu. Bet, un, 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 un vēl viena lieta, es šodien taisni nostījos to sarunu Dubajā, Un es domāju, pasarg Dievs, ja Levitam būtu kaut kas jārunā ne no Latviņas angliski. O tad mēs redzētu tādu nothing special, ja? Un es brīnos, viņš šit kā ir strādājis tur Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tas Piecas valodas zinot? Briselē, kur jā. Viņš tur... Kā? Nu, a kā? Ko tad? Un viss tas, tas... Mums taču toreiz, ko tik mums nestāstīja? Tas nācijas tēvs to jau kas izdomāja? Tā... Mūsu inteliģents. Vai galva laikam, vai kas tā bija? Nē, Māra Zālīte viņa tur runāja. Nē, tāpēc tam viņa cēla debesīs, ka viņš ir spožākā zvaigana. Jā, la galva viņa tur cēla. Tas jau bija no tās grāmatas prezentācijā, viņš kaut ko bija sarakstījis pa satversmi, jā. Jā, valsts griba bija tā, ka valsts griba, nu... Tur ir kas tik nav viss. Valsts gribis, tas ir Lato Lapsis. Tas ir Latvijas, bet viņam bija grāmata valsts griba. Ā, tāpēc viņa arī Lato Lapsis valsts gribis. Jā, un po šo laiku Es tā neesmu redzējis vispār neko, kur tad ir tās brīnišķīgās zināšanas un viss tas cilvēku tiesības, ko viņš tur gribēja aizstāvēt, tas viss tiek likvidēts šeit pilnībā. Vēl 5 kapeks piemantota Dainis Īvāns pēc mūsu raidījuma bija nācis arī ar interviju Latvijas avīzija neatkarīgajā par to, ka šobrīd ir antivakseru uzvaras gājiens. Bet kādēļ es to pieminēju šai kontekstā? Nepalasīsiet, ka viņš bija minējis, ka viņš joprojām, un viņš uzskata, ka Levits ir labākais valsts prezidents, ka Krišjāns Kariņš ir labākais ministrs prezidents, ka, ka viņam tur bija jāklinās un tā tā. Tā ir viņa pozīcija. Tas viņš to atklāt arī paukštai rakstā. Vai kus kā es atsūtu Es aizsūtīju. Bija tāds rakstā, tā uzvara jau bija domāt, viņš jau tā kā ņirgājās par to, ka ot, dēļ viņiem tur atkal mēs visi sēžam. Un nu, jā. Nu, to, tad, nu, nu standārta gājiens. Ko gribēji? Mēs tagad esam visi vainīgi pie tā, un te mēs nonācām līdz nākamajai tēmai atkal. Nu, vienkārši nonācām, nu, jā. Mūsu, ot, cik, mēs, cik, cik ļoti mēs esam vainīgi, jā. Nu, valdība otrdien... pieņēma lēmumu pagājušo otrdien, ja, ka nu, tagad tad testēs pilnīgi visus. Ja. Špricētu, nešpricētu visus pārdevējus, visus, kas saskarē ar cilvēkiem un tā tālāk testēs. Ja. Es nezinu, man personīgi es varbūt izteikšu savu secinājumu no tā visu, sevišķi ņemot vērā to. Lai viņš varbūt izsaka. Atļausim. Mums kā ir demokrātija, varbūt izsaki. Mēs divā tā varam apturēt, mums ir pārāk. Teorētiski varat, jā, bet tur vēl viens sēž. Tā kā nesanāks. Un ņemot vērā to jauno, kā viņu sauca? Ko tad? Nu, to jauno, to Āfrikas, to... Ā, Omikron. Omikron, jā. Tad, man neskāpēc tā liekas, ka šobrīd... Valdība sapratusi, tas, ko arī mēs pagājušajā raidījumā runājām, ka viņiem tagad ir jāieskaido, ka tā pota šitā nenostrādāja. Šitā nenostrādāja, viss nav, jā. Bet mums ir jauns vīrus paveic, mums būs jauna pota tūlītās, jā. No sākuma pirmā ziņa bija, es atceros, es lasīju vēl modernas rakstu, ka viņi, nu, nevis modernas, bet moderna, tā kā paziņoja, ka viņi pēc gada ātrākais par šito jaunu vīrus dienas. Tagad jau ir 100 dienas, tagad jau ir nedēļa, tagad jau viss notiekās, ja? Bet idejiski, mīļie vakcinētie cilvēki, man liekas, ka jūs tiešām pamatīgi pie šmalca, teiksim latviski, ja? Jo tūlīt paziņos, ka jūs pote vienalga divas vai trīs nekam nav derīga, tāpēc, ka vajadzēs jauno. Bet tas jau ir paziņots modernā, tas, ko mums masa medijas raksta moderna, attiecīgi speciālisti atzīst, ka iespējams... Šī vakcīna nav derīga cīņai pret jauno Omikrona vai Omakro, to šausmīgo nezin ko. Jā. Un nākamā būs uz plākstarīša vai kaut kā vēl tur iešaujam, par to starp citā Aivis ir jau runājis un var vēl turpināt stāstīt. Jā. Par šo te jauno tā saucamo nosaukumu, te vai tā īsumā pastāstīt, ko es esmu sapratis, kas tas ir, jā. Tas ir tīri tā, kāpēc tas ir izmantots. Tas iedziens, jā, tas ir viens no tiem grieķu alfabētu burtiem, bet tika izlaisti tur divi, jā, sanāk tas nu un ksī. Tāpēc, ka ksī
Dziņpins, tas ir Ķīnas prezidenta vārds. Nu, tāpēc iedomājieties, kā tas būtu, ja to vīrusu, kurš tur ķipa radās, nosaukt Ķīnas prezidenta vārdā. Nu, tā būtu katastrofa. Tāpēc viņi to izlaida. Un tas ir viens. Otrs, kas vēl ir omikrons? Ja, kur tas tiķis izmantots? Par to man viens raksts bija jau, ka tā bija 63. Gada itāļu filma. Par to, ka kādā ķermenī ielien citu planētietis, lai izpētītu, kā te viss ir uz zemes, un tad ar to pieredzi iepazīt to pasauli, un tad pārņemtu visu šeit. Tā ļoti zīmīgi, ka tur cilvēks uzvedās tā, it kā viņu kāds būtu apsēdis, un tā arī ir. Un to sauc par omikronu, ja? Tas ir filmas nosaukums tāds, un ļoti zīmīgi, ka tā arī uzvedās daudzi šī tā saucamā šprices kulta pārstāvi, ka tu vairs nesaproti, ar ko tu vispār tur runā, ka cilvēks likās normāls pirms tam. Tas ir viens, otrs ir, ja paspēlējas ar tā vārda burtu salikumu, nu, protams, ka tur sanāk angliski vēl moronik, izveidot, kas ir tāds stūbums. Un tas jau bija. Tas ir viens, bet daudz interesantāks ir cits salikums, ja tos burtu saliek tā, ka ir oncomir. Pamēģiniet atrast, kas tas ir. Tas ir, izrādās, ka tās ir RNS kaut kādas mikro daļiņas, kuras izraisa vēzi. To var Wikipēdijā izlasīt, kas tas ir. Nu, to dzīvi ir. Līdz ar to... Tāpēc viņš te arī atkal... Mēs redzam to, ka viss ir pateikts acu priekšā, tikai vajag mazliet paspēlēties ar tiem jēdzieniem, viņi to dara. Mums arī vajadzētu saprast to, nu, to nozīmi, kas ir bišķiņ ārpus. Wikipēdija rekurējā. Un vēl Transformer filmā Omikrons bija viens no tiem sliktajiem botiem. es domāju, tagad Francijā, tā Francijas prezidenta kundze, viņi vairs nesauc, Omikron, viņi tagad sauc Omikron, tā laikam. Mikro, makaro un variants tas ir. Nē, nu jā, nu, tev Aivi ir pilnīgi taisnība, es tikko pastījos, jā, Wikipēdijā, pirmais, jā, kas ir rakstīts, jā, an onsomir, also onsomir ar lielo burtu, nezinu kāpēc, is a micro RNA, mRNA, that is associated with cancer. Tu sanāks labāk nekā Levitam. Paldies! Tu varētu Dubajā šito... šito es šaubos, un man Dubajā kāds ļautu, jā, bet nu... nu tā kā, un vēl jau, protams, ka kaut kā tā sanāk, ka tam variantam simptomi ir atbilstoši iepriekšējā šprices blaknēm. Tātad trombi, sirds, tur kaitas, miro, miokardīts, viss tas. Nu šeit, protams, ka tas viss kāpēc ir domāts. Nu tas taču it kā vajadzētu būt skaidram, mēs vajam trešu apli, atkal visu to pašu. Atkal tas, un tad rodas jautājums, nu cik tad ilgi vēl vajag? Cik tie burti palikuši ir grieķu alfabēta? Nu tur ir daudz, bet... Kāds ir nākošais, tāpēc ir tādi interesanti, no? Nē, bet es viņu izlaiduši divus. Es nezinu, tas nav... Pasties, kāds ir nākošais, var apstīties grieķu alfabēta? Viņi taču arī vēl zvaigznājus soli izmantot pēc tam. Tur būs ko darīt. Tas ir kaut kāds... Jā. Grieķi. Bet pie, šis raidījums iznāk trešdienā, pirmdien brības studijā pie manas ciemos bija Mārtiņš Krusts, kurš izteica hipotēzi, ka viņš domā, ka vakcīnas kā tādas savu kā jēgu tu līdz zaudēs, jo ir jau apstiprinātas zāles Pfizeram, kuras jau iepērk gan Japāna, gan Dienvidkoreja un tiek izmantotas. Līdz ar to nav saprotams tā panika, kāpēc joprojām... Baigi spiež mums uz tām vakcīnām. Nekur ir. Tu tā jūs atbildies, es kamēr. Nu tā jāatbild. Kāpēc spiež? Tāpēc, ka svītru kots jau nav atcelts. Tas jau ir... Visiem nav piešķirts vēl. Nu, jā. Tas, ko viņi ar to grib izdarīt, faktiski tas bija tāds raksts jau 26. Novembrī. Britu The Guardian uzrakstīja tos savas tēzes, kas ir zināms par to paveidu. Un par tām tabletēm tur bija tieši minēts, ka zinātnieki stipri šaubās, ka tās injekcijas palīdzēs pret to. Bet toties viņiem ir lielas cerības uz tām jaunajām tabletēm. Un tur nav tikai Merks, tur ir Pfizer, tur ir vēl viss kaut kas. Vienkārši reiz atvarās jauns tirgus un atkal nāk miljārdi. Un pasties, par cik uzliec akcijas Pfizeram, par cik uzliec akcijas... Un man darnāja pretēji, viņas nokrita, kā mums... Viņiem nav tabletes, redzi. Viņiem nav tabletes, jā. Viņiem nāksies štancēt tā kā kaut kādu uzlaboto būsteri, uzlabotu to būsteri, un tad beigās, cik tur būs
Es ņemu kartiņu tā kā pie kafijas. Nu, kurš mums ir pēc Omikrona? 9 boosteris, 10. Kafija. Es tagad gribu konkursu. Konkurs, kurš mums ir pēc Omikrona? Čī? Nē. Nu, es pateikšu priekšā 3,14. Pī? Jā. Bet tas būs pilnīgs pī. Pilnīgs pī. Jā, tātad dāmas un kungi, tev esat uzmanīgi. Pēc Omikrona nākošajam vajadzētu būt pēc idejas pī. Pēc tam ir ro. Ro. Pī ro. Pī ro. Tad ir sigma. Tau, nemaz tik daudz nav. Sigma, tau, ypsilons vēl būs, fi, ki, psi un omega. Nu šitās. Nē, nē, tas ir pēc šitā, nu pēc grieķa alfabēta. Šos visus burtus sareizini ar divām vakcīnām, tur jau reti, kurš varēs pavilkt vairāk. Cik tur booster tajā visā ir? Jā, jā, tā kā, nu. Tā kā, pī, nu, tadi. Šovs turpinās, trešais apgrieziens. Pī arī būs, jā. Trešais apgrieziens, jā. Tad varētu būt beidzot pī. Kāpēc pī? Man ar to franču valodu naktāk, tā kā, omikrons, un tad pjū. A krieviski vispār, pjū. Nu, krieviski pī mēs labi zinām, un turpinām neteiksim, jā. Runājot par testiem, mēs it kā par testiem. Ā, jā, mēs par šitā runāt. Gribējam par to arī runāt, jā. Tests, tas ir, lūk, tas, ot, šādi izskatās visas aferas pamats, jā. Jā, es... Šis gan ir antigēna tests, jā, es bet... to ir pārtraušu. Mums bija plānā viņu izmantot. Tas nav tā, ka mēs uz nākamo raidījumu gribam kaut ko, bet vienīgā muša, kas mums te lidoja nosprāga. Mums nav variantu, uz kā viņu testēt, jo uz cilvēkiem jau īsti nav jēgas, jā. Zinām, ka būsim. Jā, jautājums paliek atklāts, kā var noteikt to, ka cilvēkam ir jebkurš no šiem brīnuma paveidiem, ja nebūtu šie brīnumainie testi, kas no paša sākuma tika kalibrēti ar kaut ko, kas vispār nebija vīruss. Nu, tas ir tas, ka, kā, nu, tur es nezinu. Kas attiecās uz šito visu pasākumu, tad jums būtu kaut nojausma, kāds tas ir izvērties miljārdu biznesu tagad visā pasaulē, visiem šiem testiem. Tā laboratorija, kas te šitos piegādā, tā firma, Express testi, laikam, ko Martā nodibināja, vai tad kas tur ir? Tur ir 4 miljoni šitādu te, pa 3 miljoniem naudu. Jā, tas ir viena tikai jau pirmā partija. Pasaulē tas bizness vienkārši ir kosmosā aizgājis. Maskas, testi šitie visi, bet kopumā ņemot, ik viens var atrast, jo projām internetā ir pieejams 2007. Gada New York Times raksts, kurš tā arī saucās ticība ātrajam testam, kā tā noveda pie epidēmijas, kuras nav. Tas ir stāsts par vienu Amerikas slimnīcu, kur cilvēkiem bija garāk lepu simptomi, viņiem likās, ka tā ir epidēmija, ja, tu izraiz baktērija, bordetella pertussis, kas tāp cita atšķirībā no šitā te brīnuma vīrusa patiešām ir īsta, ja. Nu, viņi ir zinām, izolēti, tas ir viss kārtībā. Viņi notestējās, jā, ar tiem PCR testiem. Uzrādījās, ka ir. Sākās viss tur histērija, karantīnas, atvaišanas mājās, un viss tur notiek. Vairākus mēnešus viņi tā ņēmās tur, beigās pārbaudot pa īstam vēlreiz laboratorijā uz to baktēriju, salīdzinot to īsto. Ar to, kas viņiem izrādās, ka neviens no tiem testiem nebija pareizs. Neviens. Tas nozīmē, ka tas tests nespēja atšķirt pat īstu reālu baktēriju, kas ir vēl daudzreiz lielāka par vīrusu, bet viņš var atšķirt kaut kādu vīrusu, kurš vispār ir tikai virtuālā vidē. Pagaidu, tu precizē, nu, tas ir antigēna tests, vai, ja? Nu, šitas antigēna, bet tas ir tas slavenais tests, ko pirms pusgada mūsu veselības ministris visā Latvijā pateica, ka antigēna testus izmantot mēs nevaram, dēļ tā, ka viņam ir ļoti zema precizitāte. Tikai 30%. Viņi nav precīzi un nav izmantojami. Tāpēc viņus atteicās no viņiem pašā saknē. Pagāja pusgads, kas ir mainījies, bet šādus tagad mēs pieņemsim, ka par labu esam. Tāpēc, bet visticamāk, es pieļauju, ka tas ir tikai tāds viens moments. Ja tev šis tests uzrādīs, ka tev kaut kas ir, no, tev būs jāiet pārbaudīties uz vēl vienu testu. Jā, nu vēl viena lieta, kas... Te ir šitām pašai paciņai ir skaidri rakstīts punkts 9. Viens teikums, kas visu izsaka. COVID-19 pozitīvos rezultātus var izraisīt infekciju ar koronavīrusa caumiem, kas nav SARS-CoV-2 vai citi traucējuši faktori. Izlasi vēlreiz. Ieklausieties jau. Tātad COVID-19 pozitīvos rezultātus var izraisīt infekciju ar koronavīrusa caumiem, kas nav SARS-CoV-2 vai citi traucējuši faktori.
Atcerieties, ko pagājušā gada pavasarī Tanzānijas prezidents vai viņam viegli smilts izdarīja. Notestēja kazu, papaju, aizsūtīja, dabūja pozitīvu, saprata, ka tas ir afēra. Un sāka par to ņirgāties. Jā, viņš gan par to dārgi samaksāja, bet... Nu jā. Bet tā, nu viņš tas nav ir. Vienīgais, tarp citu. Nav vienīgais. Afrikā taču bija vēl. Afrikā vairāk aizgāja. Es pateicu, ka mēs šito tieši tāpēc tā, ka jau... nē, un tā prezidenta vienkārši vairs nav. Tieši no tāpēc no turienes ir... nāk lielais tagad vīrus. Ā, tāpēc no turienes arī nāk. Nu, un tāpēc tagad viņi, acīm redzot, ir izlēmuši ķerties klāt Afrikai, jo tas ir kaut kāds mistisks pleķis. Tur novakcinēt 6%, ja Covida nav. Tajos tā apstākļos. Kas tā jā, man ir otra kastīte arī. Antigēna tests no biznesa projekta, ja. Bet kāpēc es viņu atvilku? Bija jau bez grabu, bija šis te sižets par to, ja. Šādu te testiņu iedeva skolā desmitgadniekam, ja. Un tas, ko bez grabu gan nepateica, nu, viņi tur kaut ko papīkstēja. Un tā, nu, jā, nu, es viņu tā saucu. Papīkstēja kaut ko un tā tālāk, ja. Iedomājies desmitgadīgam bērnam iedot šitādu te, un tur nav neviena vārda, ne latviski, ne pasarga dievs angliski vai krieviski. Nē, šeit ir vācu, franču, itāļu un spāņu valodas. Poliglotiem domāts. Jā. Ja? Nē, es vairāk gribēju pievērst, un tad ir vēl šitāds palaks iekšā, jā. Ja? Sabrat? Dod šurp. Ja. Iedomājies, šitāds palaks, un tur neviena vārda nav. Ko es gribēju teikt? Tad, kad tu gribi apakšbikses tirgot kaut kur, nezinu, veikalā vai vienalga kur, jā, tev būs jāiztulko latviski, ka tās ir apakšbikses. Tad tas būs jāuzlīmē uz uzlīmītas. Tu gribi teikt, ka šajā anotācijā arī tur nav neviena vārda latviski? Neviena vārda. Nav, jā. Es tev saku. Bet ir bildītas. Bildītas, jā. Bildītas ir latviešu valoda. Bildītas ir latviešu valoda. Nē, tas ir nākamais. Saprat, tev nevajag lasīt. Tev vajag vienkārši izpildīt. Tev vajag izpildīt to, kas ir bildē, jā. Tas ir paēvi līnija vairāk, jā. Bet tas, ko es gribēju šo pateikt, jā, ka mums tie testu iepircēji un tirgotāji, mīļie mani, jūs neredzat ne Daugavas labo, ne kreiso krastu vairāk. Tāpēc, kad, saprat, es saku, ja tu veikalā gribēsi kaut ko tirgot, pamēģini notirgo bez latviešu valodas, pamēģini. Tev uzreiz būs valsts valodas inspekcija virsū, tev būs tur, ieskaitot vidu, jā. Nacionāļi būs virsū. Nacionāļi, jā. Kā viņi kebabus gāja tramdīt, ka tu latviski nerunā. A šito iedot desmitgadniekam un vēl mazākam. No. Man jau arī vairāk komentāri īsti nav. No. Es nezinu. Nu, tas, ka es uzskatu, ka tam desmitgadniekam viņu vajadzētu iebalst mutē un izmest tā ir citu lietu, bet, nu, Bet, nu, fakts pats par sevi, jā. Nu, es uzskatu, ka desmitgadniekiem vispār nevajadzētu tagad. Nu, par desmitgadniekiem un bērniem runājot, ir vēl viens to rakstu. Populāri, nu, jau sociālajos tīklos figurēt, varētu nolasīt virsrakstu no Līgas balsts 1999. Gada 2. decembra. Mēs tik skaisti pārējām no tēmas uz tēmu. No tā vienkārši sanāk. Mēs varam pacensties to netur. Droši. Pa tiem nu, testiem gan vēl tur vajadzētu piebilst, ka labi, tur presē te parādījās, ka te valdība kaut ko esot tur pārprast un ka viņi tur kaut ko nav gribējuši, ka tam jābūt tā kā brīvprātīgam tomēr esot, un tas te šonedēļ viss te kaut kā te notiek, bet jebkurā gadījumā jau tas nozīmē ko, ka strādā tik šobrīd tikai špricētie un tā vispār... Sanāk, tas ir tā kā tāds kabatas alkometrs, kur tu visu laiku sevi pārbaudi, vai tu neesi kaut ko saķēris, kas jau faktiski arī ir tāda pati kontrolas metode vien ir, ja tā padomā. Nu, tev visu laiku ir, tu tiec turēts kaut kādā stresā, tev visu laiku kabatā tests, un tad tu tikai viņu tur kožļā un tik skaties. Un tik skaties. Nu, ņemot vairāk, ka testēti, vakcinēti tiks testēti. Grūtniecības tests. Jā, katru nedēļu jāpārbauda. Un arī viņš varbūt neprecīzs, ja? Bet ņemot vairā to, ka vakcināti, nevakcināti vienlīdz pārnāsā vīrusu un var inficēties, un tagad testēs vakcinētos darba vietā, tad nav nekāda pamata cilvēks atlaist no darba, tā tad var strādāt arī nevakcināti cilvēki un vienkārši divas reizes nedēļā testēties. Nu, redzi, pamats ir ļoti vienkārši. Viņiem ir jāpanāk tas. Nē, es to saprotu. Nu, jā, nu, es bet es to loģiski saprot, nesaprotu. Ja vakcinēts var pārnestāt saslimt, viņam jātestējās ir. Nu, tu tikko teici, ka tu saproti. Jā, nē, es saprotu. Tad, nu, tā ir diskriminācija. Tas varētu... Divus gadus, tas ir genocīds jau divus gadus. Jā. Nu, jā, bet tā tēma, pa ko mēs gribējām, tad 99. Gada 2. Decembris. Nu, es
Rīgas balss. Rīgas balss, jā. Tā internetā tā bildīte klejoja. Es zinu, man arī atsūtīja paldies. Es, protams, izlasīju, bet es neatbildēju messengerī, tāpēc nepaspēju. Bet nu, te nu tagad ir par to, jā. Nebrīdinot vecākus, bērnus iesaista vakcīnu salīdzināšanas pētījumu. Sarakstīsim Maija Pohodņeva. Tātad bilde skaistas, maidīgas un tā tālāk priecīgas baiba Rozentāla, kas vēlāk bija veselības ministra, vai tajā laikā bija, es neatceros, veselības ministra un Ludmila Vīksna uzskata, ka pētījuma laikā ieguvēji ir bērni, jo bez maksas tikuši vakcinēti pret hepatītu B. Un tagad atceramies šito visu sāgu, ja? Kas mums tagad ir bez priecājieties, mīlīši, tolaik viņiem to stāstīja, nu, to vēl bija jāiebaro publikai. Šobrīd tas jau ir iebaros. Nu, mazliet... Dainis Īvāns teica, jā, tev pa brīvu uztais poti, un tu te... Mazliet cilvēkiem, kas nav lasījuši rakstu, noteikti jūs varat atrast vai oriģinālu bibliotekā, jā, tas nu, ir Rīgas balss, 1999. Gada 2. Decembris raksts, bet tur ir minēts tas, ka tik tiešām ir bijušas kaut kāds divas pots, viena no tām ir reģistrēta Latvijā, otra nav reģistrēta, un ar to, kas nav reģistrēta, tad ir šīs divas kundzes palīdzējušas piedalīties bērniem no divām vai trīs skolām tika vākt. Tikai, Vecākiem pēc tam tikai tiks iedoti kaut kādi saskaņošanas dokumenti, kas kaut ko tur paskaidro, bet tas viņu arguments bija tāds, nu kā, bet bērni jau necieta, johaidi, mums vajadzēja, lai viņi cieš. Jo... Bērni ir ieguvēji, jo viņam ir bezmaksas veselības pārbaude dēļ šī. Nē, bezmaksas vakcīna viņam bijusi. Nevis jā, un veselības pārbaude varēja viņu saņemt pie viņa. Tu zini, es esmu dzirdējis... Un pēc tam tie dati kaut kur aizgāja droši vien tās asins analīzes vispārējās. Es esmu dzirdējis mazliet citu stāstu. Ap to laiku, jā, man atrakstīja viena sieviete, kur ap to laiku viņai bija 18, nebija vēl 18, viņai bija nepilngadīgi, jā. Un viņai bija savukārt klases biedrenai mamma kaut kāda daktere, ja? Un viņam bija tā apmēram, nu, kad vai tu negribi piedalīties vienā eksperimentālajā pārbaudē, mēs tev 100 latus tolaik, ja? Tu vecākiem nevārda, un mēs tev 2 mēnešus pavērosim. Protams, ka skuķis piekrit 100 latu, nu, vai no man tā bija nav, ja? Bet fakts ir fakts, ka, diemžēl, mēs aizvien vairāk un vairāk redzam un saskatam to, ka Nu, neesam mēs nekāda eiro. Neesam mēs nekāda tur vai diniņa attīstītā valsts un tā tālāk. Uz mums tāpat eksperimentē. Nu, tagad jau atklāt. Jo tam tur pievērsiet uzmanību ir nevis eksperimentā, bet salīdzināšanā. Salīdzināšana. Nu, salīdzināšana, tas taču nav vārds eksperiments vai kaut kas. Salīdzināšana, tas ir vienkārši nu, salīdzināšana, kā psiholoģis. Jā. Kādā tev attīstītā valstī? Un šīs abas divas dāmas joprojām ir... Nu, Pēc tā gada, pēc 2000. Viņas būs gan veselības ministra viena, ja Rozentāla būs infektoloģijas centrā vadītāja un kas tik tur vēl nē. Kā viņas pa karjeras kāpītnēm smukti kāpja augšā un ko viņas dar. Un tieši šodien šīs pašas dāmas publiski uzstājās televīzijā un stāsta, kā jā, vajag vakcinēties, kā vajag to visu, kā tas viss pasargās un kā tas viss pareizs. Man ticības viņam nav. Paldies cilvēkam, kurš atsūtīja šo informāciju, kurš atrada šo visu. Un tik tiešām, kā Aivis vieno iepriekšējiem raidījumam teica, mums nav trīs sekretāres, un mēs nevaram to lielo informācijas apjomu apstrādāt. Tādēļ tas, ja jūs atrodat, ja jums ir informācija, argumenti, fakti, sūtiet mūs, mēs viņus izskatīsim, pārbaudīsim, un ja tas būs kopējā cīņā nepieciešams, tad izdarīsim. Esiet mūsu palīgi, kas mums palīdz ar šo visu galā. Pirms Aivis tūlīt sāks, es teikšu, mums ir demokrātiska un tiesiska valsts, to tu atceries, ja? Bordāns tā teikt. Jā, mums viss mums tā ir, bet, kā jūs redzat, tad ir ko neatšķiras šī valsts no Āfrikas vakcīna poligona. Tur tieši tā dara. Tur nemitīgi tas notiek. Visi šie lielie labdari, visu tos savus projektus, šo vakcinācijas izmēģina tur uz tiem bērniem. Tur, protams, ir vieglāk, tāpēc, ka tur tajos ciematos vispār neviens neko nezina, kas un tur notiek. Nerunā. Un kad tur kaut kas izpeld no tā, kas tur par šausmām notiek, tad tās ir sazvēristības teorijas un nē. Bet nav jau arī citādāk arī tajā saucamajās rietumu valstīs. Nu, pat taču mums bija viens briesmīgs eksperiments faktiski, kad tos 11 gadniekus, 4 vai 5 nošpricēja vēl pirms tās šīs te brīnumpods bija atļautas. Tur vēl citās vecuma grupās vairākus simtus sašpricēja ar tām, kas vēl nebija uz to brīdi apstiprinātas. Un tā bija tieši Zavackas iestāde, kur tos 11 gadniekus neskapēc nošpricēja. Atkal eksperiments. Nē, cilvēciska kļūda.
Ko te jūs gribat? Klausies pie šitās ātri pārējot plāvna, kā tu saki, pie nākšana temata. Mums bija Prevošikovs, mums bija Dumpis, viņu retorika un teiktais. Un tagad figurē nepārtraukt Ingas Spriņas jaunais draugs. Trojanskis. Man par viņu bija sižets. Es gribu uzreiz tev piebilst. Pirms mēnešiem diviem Aivin bija kā reizi sižets pa Trojans, tad es viņu pirmo reizi redzēju. Viņš jau bija redzējis pirms tam jau. Sižets. Tu vari trīs vārdos pastāstīt. Kā viņš, no kurienes un kāpēc tieši viņš? Viņš vispār Latvijā atrodas? Jā. Jo prasa, viņš visu laiku ir kaut kur Zoomā, kaut kāds. Tāpēc viņš baidās no Covid. No kurienes viņš atbrauc? No kurienes viņš izlīd? Un kāpēc viņam ļauj runāt un Prevošikovs un Dumpis sēž un klusē? Tāpēc, ja tu saproti, ka ir tādi īpaši apmācīti kadri, kurus atsūta mums, vai viņi te to globālistu, to tā saucamo agendu tu pildītu, mums bijis tie prezidenti ir super piemērs tam. Šis jau arī. Pasties viņa biogrāfijā. Viņš ir apmācījies Kembridžā, tā saucuma epidemioloģija, bet arī kaut kāda tur uzvedība šito te menedžmentu un tādas lietas, ja, kas viss ir. Tad viņš, tur, vismaz tā tur bija rakstīts, ka viņš strādājis ir kaut kādās tur tajās starptautiskās, vai kam pat uz PVO pašu, apgramstījies tur visu. Un kad apgramstījies. Tā zināšanas, kas it kā skaitās tās prestižās, bet patiesībā tā ir visdienākā manipulācija. Un tad, kad sākās tā afēra šeit, viņš uzreiz ieradās te, viņš ir arī viens no tās aplikācijas mobilās apturi Covid izstrādātājiem. Viņš piedalās visā tajā projektā no paša sākuma, un nebija jau bez to lielu organizācijas vērtības. Tāpēc tādi kadri nav daudz, bet viņi ir tādi, nu, tādi īpaši, tādi indīgi, tādi, nu, Un kas viņš vēl arī ir blogeris ar nosaukumu Trojan. Nu, kas ir Trojāna zirgs, mēs arī zinām. Pirms tā viņš tur bija intervējis arī Zatleru un, un kaut ko, kas tur viņam bija pa izteicieniem tādi interesanti, ko viņi tur gribā marihuānu legalizēt, laikam pat kaut ko tādu. Par to jau tagad visams ministri jau runā. Nu, arī no kurienes te viņi sagramstās tās idejas. Nu, jā, nu, tad lūdzu jums. Pats neko nav spējīgs sagramstīties. Kas tas tāds ir? Bet, nē, nu, mans iespējas, kad, nu, kā, nu, viens moris savu izdarīju varēja iet, nu, ja mēs runājam par to pašu Prevošikovu, Dumpi un tā tālāk. Viņi jau sabiedrības acīs ir kādu uzticību izaudējuši, līdz ar to vajadzēja nākt. Nu, šis ir tāds pievilcīgāks, varbūt tur jaunieši tādā neformāju tādām. Mēs varam ieteikt, viņam frizūru vajadzētu, lai paskatās, kā bija Gorbunova. Baigi labi strādā. Jā. Ar to viņš taču čirkēns, baigi neies caur omītēm, neies. Nu, viņš jau bija tas, kas pasludināja šeit to jauno globālo doktrīnu par viltus drošību. Starp citu, jā, ka vakcinētie nelieši pārāk sāk pulcēties un kontaktēties un aizmirst, ka viņiem vajag izsargāties. It kā tas nebija. Zin, kā tas ir? Klausies šitā, vai tu par izsargāšanos runāji, tas ir mēram tā, ka, ja domāju, es tev gribu tev iesmērēt kontracepcijas zāves, bet tev vienalga ir jāvauk prezervatīvi. Tāpēc, lai kaimiņieni nepaliek stāvoklī. Nu, tik, va, jau, bet, tik muļķi. Labi, atstāsim tev tumšo pagātni vēsturi, kas mums tur cēlā. Oi. Šitas ir labi, labs klausies, jā. Nē, Aivim bija vēl viena baigi labā frāze, kas bija pēdējā raidījumā, kas man šausmīgi patika, pa svēto šprīts, kā tur bija kā par mirušajiem, vai nu labu, vai neko, jā. No, tas, no. Nākamais mums bija Kaspar. No, no. Tavs iznāciens, Dambors. Ai, es negribu. Ko tu gribēji? Tu pa viņu negribi runāt vairāk? Trešdien, tas ir pirms nedēļas, kas notiek Latvijā, Domburu. Šovs. Šovā, šov. Tāpēc viņš ir tiešām šovs palicis. Jāgrāk Domburs izraisīja tādu žurnālista. Nu, viņš mācēja asi iekos, viņš mācēja pavilkt ārā nepatīkams lietas, paprasīt. Viņam pašam tas interesēja un varēja redzēt, kā viņš deg. Un agrāk viņš arī, esat pamanījuši, tad iepriekš viņš parasti vienmēr bija baltā kreklā, bez šlipsēm, bez nekā. Nu, viņš tā jutās ērti un forši. Un tagad viņam ir gan šlips uzlikt, gan žaketu uzvilkt. Nu, šlips citreiz varbūt arī viņam nav. Bet idejaski bija raidījumā stāsts par bēgļu jautājumu, par Poliju, par naudas izlietojumu uz robežas. Piedalījās vienā pusē sēdē Domburam ārlietu ministrs Rinkēvičs kungs, iekšlietu ministre Golubevas kundze. Pretējā pusē bija kaut kādi atvaļināti
atvaļināts virsnieks kaut kāds, kurš tur par robežu lietām kaut ko, un bija kaut kā datu analītis no augstskolas. Visi dziedāja vienā stabilē, tur pretēja viedokļa vispār nebija. Kad runāja ārlietu ministrs vai Golubeva, tad tie eksperti sēdē un kratīja tik galvu, cik labi viņš runā pareizi, un otrādāk bija. Bet ne pa to stāsts. Un es vienkārši skatos to bildīt, ārlietu ministrs Sinkevičs sēž un Golubeva. Nu, abi divi ar 2 metru distances. Bet viņi kāds pāris būtu skaists, ja būtu ne tā orientēti skatījušies uz dzīvi savādāks. Ko ne vienam bērnu, ko ne otrai, un abi. Un kā viņi runā? Nav bērnu. Nu, viņiem nav. Jā. Es to saku. Varētu visu sebi veltīt valstī. Es vienkārši par to, ka Dombrs sēdē centrā, viena tā jau liberāla, super, ultra, LGBTQ, viss kustība ar saviem līderiem vienā pusē, un otrā pusē sēž. Parastā tauta, kas piekrīt tiem, ko saka tā pusē. Bet ko te viņi runāja par tēmu? Viņi runāja... Es to neredzēju. Viņi runāja par bēgļu jautājumiem. Kā aiz visas stāv Krievija, Krievija saka, Lukšen, kaut kas ir jādara, kā viņi tur cieš, ka nevajag tur tā vai tādas sankcijas, šitādas sankcijas, kas interesanti. Ārlietu ministrs Golubeva starp citu parādīja, ka viņa praktiski neorientējās tajā jautājumā. Par bēgļiem, par robežām. Viņa, nu, to varēja manīt. Vienīgais, kurš tur kaut ko sapratu, un tas bija Rinkevičs. Un arī viņš šlaik Domburu apsauca, ka tu te nelien žurnālisti, ja? Mēs to ordeni iedevām, studiju iedevām. Es tagad pateikšu, jo es esmu ārlietu ministrs tomēr, ja? Arī tāda arogāns no viņa staru ārā. Es domāju, ka Golubeva diez vai vispār saprot, kur viņa nokļūsi, bet nu, tas tā. Es vienkārši, ko es gribēju pateikt ar to visu? Domburam, vēstījums Domburam. Ja tā es raidīju, tad uzaiciniet. Vienu pozīciju, otru pozīciju. Ja jūs runājat par Poliju, par Baltkrieviju, par tām attiecībām, kas mums ar viņiem ir un tiem jautājumiem, nu uzaiciniet Poļu ārlietu ministru, uzaiciniet Baltkrievu ārlietu ministru, jūs to raidījumu, un tad, lai Rinkeviča Golube paņem un parunā par to, ko viņi runā, redzēt, kādu dziesmu viņi dziedāt tādu. Jo viņi ļoti pieskarās un nesmuk izteicās par dažādām valstīm. Man tev tikai vienu lietu jāiesaka. Nē, nu tas ir ieteikums tīri. Kad sapņu acis aizver. Bet, ja es tur būtu bijis, tad es teiktu tā, ka šie visi tā saucami eksperti vai kas viņi ir, varētu sev atgādināt, kas bija tie, kas sabombardēja tos tuvos austrumus, jā. Kas bija tie, kas aicināja tos bēgļus atvastām rokām un kājām doties uz Eiropu, kas viņiem solīja pabalstus, kur vispār viņi grib tikt, uz kādām valstīm, viņiem jau te nekas neinteresē. Kas bija tie, kas rāba nos Baltkrievijas karogu nesen šeit? Jā? Tas taču nav svarīgi, kas tā nav taisnība, bija? Tie ir fake news. Jā. Nu, mēs varam pateikt, tas pats Rinkevičs kopā ar Staķi. Es par to biju. Nu, tad ko tad jūs gribat? Jā, es par to biju aizmirst, tad, kad es aicināju, ka vajadzētu aizbraukt Latvijas pārstāvjiem, ārlietu ministram un prezidentam uz Baltkrievi. Es taču biju aizmirst, jā, ka viņam ir ierosināts krimināls process par valsts karoga simbolu. Viņi varētu aizbraukt, patiesībā nenāk bļaun, viņi vismaz atpakaļ neatbraukt. Starp citu, vēl runājot par tām bēgļu krīzēm, neskapēc neviens neatcerās. Neviens neatcerās un neredz, ka tādas krīzes visu laiku notiek. Paskatieties, kas tur Itālijā notiek tai salā. Tagad pāri Lamanšam viņi tur kuļās. Grieķijā visu laiku tur viņi ārdās un vien iekšā. Kāpēc tur nav tāda mediju uzmanība pievērsta vispār? Tur visu laiku tas notiek. Nav izdevīgi. Kāpēc pie Baltkrievijas robežas tur tik koncentrēti tie nescik tūkstoši tās armijas? Un, protams, ka pie visa vainīga ir Krievija, tad īstenībā viss ir tieši otrādāk. Kas gribēja veikt valsts apvērsumu Baltkrievijā, kas piedalījās, no kurienes tas tika koriģēts, vai ne no Polijas, tas Nexta kanāls, viss tas pagājušajā, kas te darījās. Kas nozīmē jauno prezidenti Baltkrievijā, to Cihanovsku, kas kaut kur mētājās kaut kādā pavobalē Lietuvā. Kas te tas viss bija, vai tiešām tā bija Krievija, kas to darīja? Starp citu, jā. Un man ir vēl viena piebilde par šito visu labi. Mēs nebijām plānojuši vispār runāt par Baļķiku un Baltkrieviju. Jā, bet... Baļķikam arī vajag savu tiesu. Jā, labi, labi piekrītu. Bet zini, kas man visvairāk uzjautrina, kad šitā pati Golubeva un tā tālāk. Jā. Viņi skriena Eiropā čīkst, kad vai dieniņu, viņas ir slikt.lv un tā tālāk un tā joprojām. Jā. LT un PPPL arī. Jā. Un tā. Un ko pasaka Eiropas komisija un Eiropa vispār kā tāda? Jā. Jā, mēs jūs saprotam, mēs jums tur palīdzēsim tur tos bēgļus kaut kā dabūt apakaļ, tur visu nofinansēt un tā tālāk, bet naudu žogam mēs nedosim.
Un tagad ir, nu, tāds, man personīgi tas uzreiz tā iestās, atsies, tu viņi arī zina, ka pie mums zog, jā, nu, nepajokam, jā, nu, jo citādāk to izskatot nevar. Bet viņiem jau sākumā arī bija, ka viņi Polijā kaut ko gribēja palīdzēt Lietuvai, bet Latvijai nē, tāpēc tur nav jāgas, tur vienkārši to žogu. Pēc pilnas programmas. Jau 5 gadus ceļu vēl tās stirnas nevar viņu ieraudzīt. jā, bet no vienas puses, un tas saka, malnais humors, labi, ka Latvijā ir tik labi, ka pat tie labu meklētāji šeit negrib uzturēties un visiem vēl projām no šiem. Vai viņi dodas pie mātes Merķevas? Kura viņi saicināja saulē? Viņš vēl galā tas jā, bija. Jā, viņš vēl gribēja, tad, tas bija politiski svarīgi. Ieskapēt vēl gribēja katrai valstī kvotas un ko tik ne. Jā, pareizi, es teicu, ka kurai valstī jāuzņem. Es nezinu, kāpēc tu pēkšņi tagad tieši no Baltkrievijas viņi negrib. Tas, ka tur no citām vietām laužās iekšā un viss notiek, tas nekas, bet vat tur? Nu jā, politika ir politika. Un... Sliktā Krievija atkal visu ir izdarījusi. Un ko tik politikai ir vienalga, gan pa tiem, kas tur tie bēgļi, gan pa Man pat gribās, lai atgriežās tās vecās tēmas pa slikto Krieviju, jo tās bija tādas salīdzinošas šito propagandu. Nu, mums pie Valoģas mums būs jābrauc, tad savādāk nevarēsim. Kādas tev Valoģas? Es ņirgājos. Nē, vienkārši, zin kā, sen jau tā retorika, Aivim vienkārši, man liekas, nostaļija uzradusies, ja tā retorika par Kremļa aģentiem ir pazudusi tagad pēdējā laikā. Tagad ir Covid, dezinformatori, nu, sazīk, kas vēl, jā, bet tas ir pazudusi. Bet tagad Aivim sagribējās, laikam, lai pa viņu... Tad ir plaši reklāmas kampaņi iet, jā, no Rebaltikas TV, nec tur naudu saņēmis, nu, tur publicēt par katru un ko un kas un kādas... Bet tur arī Kremlis nav minēts. Tur arī nav minēts. Botas taču nepirka vienkārši tajā Kremlī, kaut kur citur pirka tas gobzems, tās botas, savējās, pa 500 eiro, ko tur... Nē, bet arī iedomāties, iet skaitīt, cik maksā kaut kādas tur botas, vēl kaut kas, mīļie cilvēki. Deputātiem, tie, kas ir naudīgi, viņi var paņemt sev stilistu. Tas stilists viņus var ģērbt, tu kaut no rīta līdz vakaram. Stilistiem ir sadarbība ar brenda veikaliem, kuri dod bez maksas tāds drēbs, to pat izmanto arī mūziķi, X faktors un tā tālāk. Un žurnāls, ģērbt, ko mēs gan neizmantojam. Nu, mums nav tāds stilists. Un viņi tās drēbs vienreiz uzvelk, aiznes apakaļ uz veikalu bartera veidā par reklāmu vai par to logo, ko ieliks televīzijā. Līdz ar to, kuri fakti, kuri argumenti, ir kaut kāds čeks? Ka viņš tur ir pircis vai vēl kaut kas tās. Es neaizstāvu gobzem, bet idejiski. Nē, nē, par to skaitīšanu Ja jūs sakat tā viens, sakiet arī divi. Tad. Viņi nevar pateikt par to skaitīšanu un tā tālāk runājot par to sīkmanību, jā. Nu, man te bija viena filmēšana šeit, pāgrabā, jā, kurā gan es nebiju, nu, kas ir galvenajā lomā un vai vienalga kādā lomā. Bet es izgāju ārā uz ielas un tas, ko es pamanīju, kaut kur citur, bišķi tālāk jau uz centrālās ielas, jā. Redziet, mīļie mani, es tā kā esmu iemācījies ievērot ātrumu, sevišķi tik ļoti diletantiski, kāda bija šī. Un ja man sāk nākt pakaļ viens puišēls, jā, nu, es viņu savādāk negribētu savu, nu, kaut kad jūs pēc 30 gadu varētu būt, jā. Viņš man nāk pakaļ, es viņu pamanu, tad es pagriežos un eju viņam pretī. Viņš sāk tēlot, ka viņš skatās kaut kādos logos, kaut ko vēl. Tad es pēc kādu brītiņu paēju viņam garām apstājos, un viņš arī apstājās un turpina vērot apkārtni, jā. Un tad, kad es paņemu kameru un eju viņam klāt, viņš vienkārši sāk mukt un skriet, tad es varu pateikt to, ka tas pat nav nekādas drošības dienas pārstāvs. Drošībnieki seko krietni savādāk. Tur ir viss sakārtots, nu, cik nu sakārtots, jā. Bet šīs bija kaut kāds mūsu dārgo draugu, tos, kuri tik ļoti izmisīgi meklē. Botas jā. Viņiem vajag. Botas un tā bet varbūt tālāk, tas bija tavs slapenais pielūdzējs. Es ceru, ka neviens nav sapratis, ka man kaut kas tāds varētu būt jā, no šiem bet, redzējiem. Bet nobeidzot šo tēmu par to, ka kas ir pētnieciskā žurnālistika Latvijā. Tā arī ir pētnieciskā. Tā ir un tad ir tas, kad viņi izpētīs, cik gobzemēm maksa apakšbikses, bet par Kariņas sievas 3 miljoniem. Aizmirstīt. Viņi nepētīs, jo tas, redziet, nav. O, jā. Ar to mēs varam arī... Nē, mēs nevaram. Mums šo tēmu. Ir vēl, šo tēmu, jā, bet mums ir vēl viena. Jā. Tā ir, Aivi, tevis ieteiktā šodien, jā, burtiski šodien, laikam, cik es saprotu, jā. Es neviens vienkārši lasīšu, protams, dzeltenajā presē, virsraksts. Nē, tā ir ļoti nopietna lieta, īstībā. Jā, bet nu tāpēc arī dzeltenajā presē, jā. Mēs esam vainīgi. Pret mums ir pretenzijas COVID-19 certifikātu uzrādīšana lielveikalos izvērtusies jaunā problēmā. Es nolasīšu pirmo to apzats un tad pasīšu.
Ārsardzes biznesa Latvijā nonācis epidemioloģiskās kontrolas priekšgalā. Labi, ka ne, kaut kādā citā galā. Tieši apsargi satiek pircējus veikalos, un viņiem nākas uzklausīt pretenzijas no cilvēkiem, kurus pēc likuma laist iekšā nedrīkst. Turklāt nozarē ir nopietnas personāla trūkums. Par šo es pirms tu sāci, jā? Jā, jā. Es pateikšu, man piemājas veikaliņš, nav svarīgi, kurā pilsētā, ne Rīgā, jā, vietējā Maksima, nereklamēju šobrīd, tas viņiem baigi švaki iet, jo viņus tur nesā rapid pilns programmas, jā, ir palicis viens apsargs. Kurš tur brauc vēl reizi divās dienās, ja viņš brauc, tad divas dienas tur ir apsardz, divas dienas tur apsardz nav. Un jūs varat iedomāties, kā vietēja bomža gavilē ja, šai brīdī, jo tur reāli nu, tā, ka nes ārā visu. Ja. Bet nu, jā, Aivi. Tā doma ir tajā, ka tur ir tālāk tur seko tas, ka nu, tā kā tāda vaimanāšana mazliet par to, ka cik tas ir smags darbs, ja, tur to sertifikātu prasīt un cilvēki savu neapmierinātību ziņiem izgāž, ja, tas ir tāds moments, ko gan, protams, tie ir likumīgi, viņiem jau nav tiesības prasīt neko. Tas ir parasts apsargs. Tev cilvēki viņiem rāda personību apliecinošu dokumentus un vēl sensitīvu medicīnisku informāciju, kas vispār tā nedrīkst būt. Nedrīkst. Ja, bet kam tas interesē šobrīd? Mm-hmm. Mm-hmm. Bet pats galvenais ir tas, ka jau pirms kaut kādiem cik tur pāris mēnešiem bija tāds liels raksts vienā no tām medijiem par to, ka ārsti arī esot uz izdegšanas robežu. Jo, tas viņi visu laiku izdeg jau no paša sākuma. Viņi deg un viņi deg un viņiem ir depresija un tas nozīmē jā. To, ka faktiski tā jau ir liela problēma. Jā. Nu, tāpēc, skolotāji tieši to pašu. Arī skolotāji un visi tie. Un tagad arī apsargi izrādās. Tur arī tieši tas pats ir teikts, ka arī viņi nabagi deg. Nu, šajienas gan ir tāds jautājums, kas tu esi par cilvēku, ka tu vari strādāt tādu darbu, būt pa šucmani un nelaist pensionāru iekšā, tur, tieksim, izņemt naudu vai ielikt vai kaut ko samaksāt. Nu, tas ir tīri, tas vat riebīgākais, kas var būt, ka ir tādi cilvēki, kas tam piekrīt. Tas tieši tāpat kā apsargi koncentrācijas nometnēs. Nu, nav tas, tur nav atšķirības. Es tikai pildīju pavēles, kuras prasīt dokumentus, kurus to nemaz nav tiesības. Arī ļoti daudz teica, tāpēc es tikai pildīgi pavēlējos, bet nestoties uz to viņus notiesāju vēl. Bet šeit, ko es gribēju to pateikt, ir tas, ka tādi raksti īstenībā viņi vieš cerību tādu, ka vat, ja nebūs to izpildītāju, kas tās pretīgās pavēles izpilda, ja viņi tiešām nespēs to darīt kaut kādu iemeslu pēc, tad tas Nu, tā sanāk, ka tas dod cerību, ka kaut kur tiks apturēts viss šis process, jo vienkārši tu var izdot jau kādus absurdus rīkojumus. Ja nav personāla, kas viņus pilda, tad nav. Varbūt tas ir tas veids, kā sanāks šo te visu ārprātu kaut kā apturēt. Jā, bet... Jo nav viņiem to cilvēku, un, protams, ka tas darbs ir pretīgs, un tur jābūt ir kaut kādam... Es nezinu kā. Ir jau cilvēki, kas var morgā strādāt un visu kaut ko, bet nu, cik te viņi ir. Nu, zinot, tad vēl pagaidām pietiekami. Jā, bet tas ir baigi smags jautājums šobrīd, jo tik tiešām var novērot, es pats arī netieku visos veikulos, kuros es gribu tikt, un mazajos nav daudz lietas, nu, man, piemēram, vajadzīgs ir zināms pampers vai zināms zīdaiņu maisījums vai vēl kaut kas. Jā, es varu sarunāt, man mamma atvada, viņa var iet, jo viņa ir paslimojusi ar to kodu, bet ko darīt cilvēkam, kam nevar atvest? Vai tai omītei, kas ar spieķi ir atnākusi ar savam lieveklēm, kurā ir aptiekas filiāle, un viņa tur nelaiž iekšā, un tuvākā filiāle viņai tur ir, tur, kur viņa ar to spieķi nevar pati aiziet, tagad pa sniegu, kad ir slidens vispārējais, ko viņai darīt. Tā ir tāda sociāla tāda bumba notiek, un tā spriedze aug. Un veiklos ar apsargiem parunājot arī apsargi, nu ko apsargs? Apsargs saprot, daļa apsargu jau saprot, ka viņiem juridiski nav tiesības pieprasīt cilvēkam uzrādīt savus personu apliecinošos dokumentus. Nu nevarēš man paprasīt parādīt savu pasi. Tas ir aizliegt, nu viņš nedrīkst to darīt. Nē, bet cilvēki iet un viss rāda tavu pases datus. Es vienkārši iedomājos no datu aizsardzības likuma, veiklos ir kameras. Tu ej tagad veiklos, tu attais vaļā pasta, tas tik nofilmēts viss. Kā pēc tam tos datus var izmantot? Kur pēc tam tas viss var aizplūst, noplūst? Mēs zinām, kā tas viss jākā kariņš no kamerām noplūst. Es tev nedaudz palabošu. Ja, nu, personas datus pilnīgi noteikti veikala kameras nespēja nolasīt. Jo? Tāpēc, ka viņas ir pārāk švakā kvalitāte. Tāpēc, ka veikalēm ir jāspiež kopā tas viss materiāls. Tur ēķina, nu viņš strādā.
12 stundas dienā, jā, vēl vairāk. Jā. Viss tas ieraksts jāglabā vairāk nekā 2 mēneši. Viņiem nav tāda resursa to visu uzglabāt, tāpēc viņi viņu uztaisīšu uz mazāko izšķirtspēju, kas vispār var būt. Tāpēc nereti pat autostāvvietās, kad notiek zādzības, nu, agrāk lielveikala autostāvvietās, nu, pat no tās kameras to mašīnas numuru nevarēja nolasīt. Kur nu vēl tev nu, bet tas ne, tas personas kodi? Tas ne, princips, to, kas princips es piekrītu, jā, princips es piekrītu. Kur te bija aizvakar, arī bija pamanījis Facebook, kā cilvēks Panevēžā kaut kādā degvēlas uzstāvības stācijā durvis ir cieta, pie durvīm stāv. Jā, jā, tas jau cirkulē bija. QR kodu nolasītais, tas bija cirkuls, tu vari tik tikai pikš, nopikš, mm. notiekšā. Ja tev mm. nav, tad... Tev degvala beigusies, un tu tajā benzīntankā arī stāv? Nē, nu, es tā nojaušu, ka nē. Es domāju, ka tur ir cita lieta. Tur ir atsevišķi lodziņš, kur apkalpo. Atsevišķi lodziņš. Jā, jā, es domāju, ka tu nevari iet veikalā, iepirkties tur, jā. Atsevišķi lodziņš veseliem cilvēkiem. Bet pagaidu, aka, bet es nevaru, tas viss vakcinācijas ir noribušās. Mums ir jau pieņemts, ka sertifikātam būs derīguma termiņš 6 mēneši. Jo Aivis vienā no raidījumiem intervēja cilvēku, kura strādā, Ilze, nezinu, kur ir strādā Ilze, ka viņi teica, ka jau tagad ir terminēts. Johnsonam. Ir Johnsonam. Jā. Tā arī teica, ka pusgads jau tikai esot. Tā būs tā pirmā, kas kritīs. Jo te es dzirdēju apkārt. Jau pa 9 mēnešiem. Apkārt dzirdēju tādas salas runas no tiem, kas ir vakcinējušies. Vai, nu es jau esmu pārslimojis, man tagad sertifikātus var dzīvot cepur kuldams. Es saku, bet ir tas termiņš? Nē, nē, nekāda termiņa nav. Bet tagad priekš tam viņi radīja šito te kā... Omikronu. Jā, kur es visu termiņa laiku aizmirstu. Termiņa nekāda nav, man neko, es saku, tu potais. Pat, pat, nē, pat ja viņam nav gadījuma. Oficiāli pieņems terminējums, tad jebkurā gadījumā ir skaidrs, ka tiem, kuri šobrīd ir vakcinēti, Un viņiem ir sertifikāts kaut vai tiem, kuriem vakar stājās viņš spēkā, jā. Pēc brītiņa būs jāvakcinējās ar jauno, jo šitā vecā neder. Jā. Kariņš taču jau sašpricēja trešo. Kariņš trešo, it kā, jā, un tad jā, viņš jau aicina. Jā, jā. Pamazām jau aicina, un tad pēc pusgada jau tas lopiņa sertifikāts jau būs obligāti jāpagarina. Un viss piemēra. Notiek, un viss ir tieši tā, kā tika teikts. No. Jā. Nu, pozitīvs principā, uz pozitīvs nots mēs arī beigsim. Jā, nē, nu, es domāju šo sarunu. Faktiski tā, ka, ziniet, mēs šeit taisam, ja mēs runājam par laivu, trīs vīru laivā, mēs taisam jau trešo raidījumu. Ir vēl 2 raidījumi, ir Kaspar, tātad brības sarums, ir Aivi modinātājs, jā. Un agri vai vēl mēs par to sāktu runāt, un tas ir tikai loģiski, ka mēs par to sākam runāt, jo tas tomēr prasa ļoti, ļoti lielu resursu arī laika ziņā, jā, un jā, un uz šeit ir jāatbrauc, ir kaut kas jāēd un tā tālāk. Pie tam, ja daži labi, kuri darbojās ar Soros naudām un tā tālāk, un tāpat var atļauties pieprasīt ziedojumus, tad mēs uzskatām, ka mēs to varam pilnīgi noteikti darīt. Un tāpēc... Tikai ne jau pieprasīt. Ne jau pieprasīt, bet lūgt, jā. Jo principā ir tā, ka... Nu, es kaut vai elementāru piemēru pateikšu, jā. Nu, tas, kas tagad ir, nu, te mums nosvil vienam dators pa 1800, kad mēs filmējām pirmos 3 vīrus laivā. Tieši ko viņš mēģina izstāstīt mums tagad atījumā? Viņš grib izstāstīt, ka mums ir jauna koncepcija laikam, ka mums tagad ir jauna Facebook lapa, brīvības studija, kas tā saucās, un mēs tā kā pārējām uz to. Kaut vai tāpēc vien, ka tās iepriekšējās lapas, kur mēs to likām, mana, tā modinātāja, kas bija tā kā viens raidījums, tur es nezināju, ka tas viss tā kā izaugs pēkšņi par tādu veselu pasākumu, kā... Un arī tas tīmeklis tur ir pamatīgi nocenzēts, līdz ar to tur ļoti grūti ir sasniegt cilvēkus. Tāpēc mēs šobrīd izējam uz to, ka tā būs jauna lapa, un tur būs tikai tie mūsu video, ko mēs taisām šajā studijā. Visi tie raidījumi tur izgriežam. Nu, tikai arī mēs kaut kur aizbrauksim tikai un tā tālāk, tas, bet tas, ko mēs darām, principā. Jā, tā kā paldies visiem tiem, kas ir palīdzējuši, teiksim, personiski tam projektam, ko es iesāku. Faktiski nekas jau nemainās, vienkārši mēs tikai paziņojam, ka, nu, ka mēs to turpinam darīt vēl plašāk. Nē, mēs patiesībā šo veidā. Paziņojam kaut ko citu, mēs paziņojam, ka ne jau vēl te attiecīgā sarakstā kādā brīdī parādījās pie mana vārda, necilā vārda, uzvārda, arī jūsu vārdu un uzvārdu. Ja? Mēs ar šo tiekam sajūkt, mēs jau esam sajūkt kopā, visi to saprot, nu, bet loģiski mēs nevaram sēdēt vienā studijā un nepazīt viens otru, tas būtu pat raku. Lai gan... Jā, tas, mēs esam norobežojušies no daudz dažādām lietām un cenšamies darīt pēc labākās izpratnes to, ko mēs darām.
Ko runāt? Es vispār jau trīs mēnešus esmu spiestā... Dīkstāvē, ja? Jā, par kur neviens nekad mūžā neko nemaksājas. Un es nevaru neorganizēt koncerts, nespēlēt koncerts. Tu esi trīs mēnešus pagrabsēdī. Pagrabsēdī, jā. Nestrādāt savu specialitātē, līdz ar to, jā, nu, jūs atbalsts ir ļoti nepieciešams skatītāji. Un jāsaprot, ka mēs, cik varēsim, mēs vilksim to visu, bet vienmēr pienāk kaut kāds brīdis, ka mēs to vairs nevarēsim izdarīt, jo vienkārši Nu, vienkārši mēs to vairs nevarēsim izdarīt. Bet mums ļoti gribas to darīt, tādēļ, ka tas ir ļoti svarīgi. Es domāju, ka arī jums tas ir ļoti svarīgi, un to mēs redzam arī atgriezniskajā saitē, kad jūs sūtat informācijas komentāros, šēros, dalaties. Un liels liels par to. Arī tagad jūs varat nospēst šēru un padalīties ar informāciju. Ja uzskatāt, ka arī citiem tā ir nepieciešama un svarīga. Jā, un patiesībā par to šērošanu, tā ir viena no svarīgākajām lietām, jo laiks, tas ir paldies, tas ir, tā ir tā mūsu maizīte, no, bet šērs ir vēl vairāk, šērs ir tas sviests uz tās maizītes, tāpēc, ka jūs varētiet tanī brīdī, ka jūs nošērojat, jums viņš parādās laikos, lai gan kaut kas man teica, ka esot cilvēki, kuri nošēro, teiksim, kaut kādu teiksim, materiālu, ja, un viņš pēc tam Facebook bloķē vienkārši tāpat, jā, nu, gadās. Viņi tā izdomāja, jā, par šērošanu vien, jā, bet, protams, ka te, Es uzskatu, mēs esam pamatīgi auguši un viss tas kvalitātes līmenis un tā tālāk, un nedomāju, ka tas nemaksā naudu. Patreiz tas ir tikai uz entuziasmu pamatu, un paldies tiem cilvēkiem, viens tur sēž aiz sienas, jā, kurš to visu organizē un palīdz un dara, bet, nu, jā, pienāks tas brīdis, un galā, kāpēc mēs jau nevaram uzskatīt par kaut kādu sabiedrisko, nē, mēs neesam tas, ko gribētu sadzirdēt. Nu, mēs Nepul, negribam mēs neesam, iekšā iet... sistēmā, jā, jo tad jā, mēs esam... Jā. Mēs vienkārši esam trīs vīri laivā, viss? Jā, mēs tikai vairāk negribam būt. Lai kā mūs vilkt vai kā mūs mēģināt ielikt vienā vai otrā maisā. Nu, pat te vakar atkal bija jau zvans no, neatceros jau no kaut kādas partijas. Tur. Jā? Nācija tur pie mums. Tev tā zvana klausies, man neviens nezvana. Es neesmu tik smuks laikam, jā. Es jau viņu teicu, jūs man atļauties nevarat. Es ar ko tu tādu dari, tad, nu, zirgi, cik tu maksā, es teicu, es nemaksāju, es vienkārši nedaru tā, kā jūs gribētu, lai darītu. Tā, gribat, jā, Nu, mani nevar tā vadīt, kā gribat, jā. Ah, nu, tad jūs mums nedarat. Tieši tā arī Jāsaka, pateicu. Jāsaka, tas partijas vārdos sort ir, man liekas, kaut kad Kaspar saņemies. Jā, nu, tautā jāzina savu varoņu, jā, nu, tā nevar. Atļaut viņiem dzīvot. Tad noslēdzot, mēs pārējām uz jaunu platformu Brīvības studiju, kurā Jā. Tiks izveidot tieši mūsu raidījumu. Kā redzat, cilvēki šie raidījumi ir analītiski, tas ir mūsu pārdoms, tas ir mūsu sarunas. Rebaltika arī čeka, viņus pagaidām necenzē, acīm redzot, viņiem nav kur piesieties. Un mēs arī pie tā ļoti piestrādājam, lai tas būtu... Saprotī, pienāks brīdis, pienāks viens brīdis, kad viņiem pat nevajadzēs iemeslu, viņi vienkārši noklās un cauri. Tas skaidrs. Jo vēl viens iemesls šeit jaunajai lapai, nezinu, platformai sauciet to, kā gribiet, ir tas, ka mēs ļoti lieliski apzināmies, ka tieši tāpat, kā izdarīja ar Kristīnu Duņec, vienkārši lapa ciet, un tas pats notiks ar brīdis. Tāpēc es... Ņikarkaju, jā. Mēs, protams, saprotam, ka mēs to visu darām tagad tādā ienaidnieka teritorijā, izmantojot viņu tās ierīces, jā, kaut kādas Facebookus un visu to pārējo, bet nu tā, nu tas ir. Bet mums jau nav citas iespējas, mums frekvences neviens nedomā. Mums jau šobrīd jā. Mēs esam tā kā, nu, tā kā pirms revolūcijas periodā, kad skrējlapiņas tie kaut kur tie nu, partizāni taktika. Lai gan revolūcija nav tas prātīgākais un noslēdzot visu šo sarunu. Evolūcija gribētu, Tieši par to es arī gribēju teikt, ka mums nevajag nekādu revolūciju. Mēs starp citu arī neaicinam uz revolūciju. Mēs aicinam uz evolūciju. Evolūcija galvās. Mums palika tas jautājums pirms diviem radījumiem, vai rododendis glābs Latviju. To mēs noteikti nāc. Mēs šādām datos. Tā kā labi, paldies visiem, kas skatījāties, un līdz nākamajai reizē. Tā. Tā.